Sākoties tumšajam gadlaikam, folkloristi no lādēm un somām velk ārā maskošanās ietarpus, kas ļauj mainīt gan savu vizuālo tēlu, gan uzvedību. Tiek lēsts, ka maskošanās tradīciju pirmsākumu meklējam jau 18. gadsimtā. Kā cilvēks sevi atcerās un apjauš kosmosa parādības un dabu, tā viņam ir priekšstati par pasaules uzbūvi un rituālās darbības, kas veicina šo viņa sadzīvošanu, eksistenci šajā pasaulē. Maskošanās daudzās valstīs savu popularitāti nav zaudējusi arī mūsdienās, un arī Latvijā, tā pateicoties daudzajām folkloras kopām, sāk iegūt otro elpu. Kā kureiz sanāk, citreiz nāk tauta līdzi, citreiz nenāk līdz tauta mums. Mēs ejam pa veikaliem ar maskām, turpat pa pagastu, pa ciemu mēs ejam, staigājam. Un tad mums ir līdz viss kaut kas, un esam braukuši arī uz Liepāju maskoties un uz citām vietām arī. Tas ir atkarīgs no vietas, no tautas. Nereti gan atdzīvinot senās tradīcijas, tiekot pieļautas dažādas kļūdas, piemēram, jaunu masku izgatavošana. Kā atzīst Aida Rancāne, Latvijā raksturīga vienmēr bijusi masku pielāgošana, kam nepieciešami seni un jau palietoti apģērbi. Katrai gadskārtē raksturīgas arī savas maskas, un arī saukt visus par ķekatniekiem nemaz nevarot. Parasti tā, ka ķekats ir sievietes un budeļi ir vīrieši. Tā visbiežāk ir. Un tāpēc visas saukt par ķekatām nevar un visas nevar saukt par budēļiem. Tāpēc ļoti labi ir šī maskošanās tradīcija. Un tad attiecīgi kuram gada laikam un kuram notikumam šī sakarība ir, tad arī mums ļoti labi Aida Rancāne izstāstīja, kāds tad piemērots tas brīdis, kas kurā brīdī būtu un kādas maskas ir piemērotas. Mārtiņdienai raksturīgākās maskas esot mazie vecīši un garā sieva, kas simbolizē zemes māti. Mārtiņa gadskārtu paražās iezīmē ziemas sākumu.